Mums ir vēl 2 minūtes laika, ir vēl dažas brīvas vietas. Ja viņas nav aizņemtas, tad droši var sarūmēties. Labā ziņa ir tā, ka lietus droši vien nelīs, saule jau uzspīdēja. Vēl es redzēju, ka citās teltīs nav tik daudz cilvēku, tad jūs varat paņemt krāsas no citām teltīm un vest uz šeit. Pēc tam būs problēmas. Tie būs jūs. Pēc tam aiziesim. Mēs risinām problēmas. Jums būs problēmas. Labdien, Lampa, labdien, Lampas dalībnieki, viesi un galvenais mani sarunas biedri. Man sauc Lauris Bokišs, pārstāvu biedrību Tēvi. Pirmkārt, es gribu pateikt uzreiz, jo pēc tam es varētu arī piemirst lielu paldies Oglei, kura pirmkārt piedāvāja un uzaicināja un atsaucās, un kā nu mums tur sanāca, bet šo te laiku un iespēju sarunāties šeit, Oglē, kā jau es ceru, ka visi sarunas klausītāji zina, rūpējas par cilvēku mentālo veselību un īpašu rūpību pievērš tam, lai mēs nezaudētu cilvēkus pašnāvībai. Un tādēļ man, pārstāvot biedrību Tēvi, šķita ļoti likumsakrīgi runāt par vīriešu krīzēm tieši šajā teltī, nevis kādā citā, nevis, piemēram, varbūt ģimenes teltī, kur arī, protams, šī saruna varētu iedarēties, bet diemžēl mēs zinām, cik daudz statistiski un praktiski vīrieši ne tikai nonāk krīzēs, bet arī izdara pašnāvības. Un par to varbūt mēs runāsim mazāk kā tādu centrālo tēmu, bet lai līdz tam nenonāktu. Bet vēl vairāk bieži vien vīrieši nonāk krīzēs vispār nesaprastam, kā tas ir noticis. Un kas ir tie iemesli, ko darīt, ko mēs kā sabiedrība, ko mēs katrs kā profesionāļi varam darīt, darām un par ko mēs varam domāt kopīgi. Par to tad mēs šo te pusotru stundu runāsim. Un tā ir tā, laikam, otra labā lieta, ka mums nav stundīgā saruna, mums ir pusotra stunda. Ir 4, man liekas, tiešām vareni, labi cilvēki uz skatuves, un ja auditorijai būs kas sakāms, nu tad meklējiet īsto brīdi un esat drosmīgi, celiet roku un balsi, un mēs jūs uzklausīsim un ļausim piedalīties diskusijā. Nu tā mēs apmēram brauksim štajā tēmā iekšā. Kopā ar mani ir Kristaps Ozoliņš. Mēs esam tā kā tādi ko-moderatori šai sarunai, bet kopumā es ceru, ka mums tiešām būs tāda saruna, kur mēs runājam un tiekam dziļumā pie tā, ko darīt ar vīriešiem. Tie, kuriem ļoti iepatiksies šī saruna, pēc tam var turpināt. Mans kolēģis Gatis no biedrības turpinās sarunu reģionu skatuvē par to, kā tad vīriešiem no alus bāra tik līdz tādai veselīgai vīriešu kopienai. Tam arī mēs noteikti jau šajā sarunā pieskarsimies, bet kuriem patīk šī tēma, tad droši sekojiet tālāk līdzi. Respektīvi, Kristaps atsaucās pirmais un bija gatavs piedalīties, kad lekt šitajā avantūrā iekšā. Un Kristaps ir attiecību treneris, un Kristaps ir psihologs, topošais psihologs un topošais terapeits, kā mēs pavisam, es saprotu, vai ne tas terapijas virziens, kur tu studēji. Es tieši gribēju pārņemt no tevis to stafeti, un es domāju, kā man pareizi sevi pieteikt, jo gadu mēs ar tevi aizsākām par Botmana institūtu, tad es esmu topošais arī preventīvās attiecību izglītības programmas treneris, un šī programma Latvijā jau ir licencēta. Mēs lēnām virzamies uz pilotu grupu. Tā kā es pieņemu, ka prevencija. Šis ir tas vārds, ko laikam šodien es gribētu pārstāvēt, jo ikdienā es darbojos Latvijas bērnu atbalsta fondā, esmu ģimenes mentors, un man ir tā fantastiskā iespēja
to stāstu redzēt gan no bērna skata prizmas, bērns stāsta kā viņš, un mēs runājam par vīriešiem, kas strādā tikai puikām, jauniem topošiem vīriešiem, un redzēt šo pašu stāstu arī, kā viņi vecāki izstāsta. Un vēl vairāk man ir iespēja komunicēt ar pedagogiem un redzēt no pedagogiem šo stāstu, līdz ar to man ir tās ļoti interesanta prizma, laikam. Mums to es tā ļoti aicinātu šodien, mēs katrs pārstāvam mazliet savu disciplīnu, tad mēs varam dažādas situācijas apskatīt, katrs caur savām brillēm, katrs caur savu lēcu. Jā, paldies, Kristap. Un tad mums ir Gatis Līdums, kuram ir tik daudz jau bagāžas un tik daudz ko teikt. Mēs stundu tikko jau runājāmies. Man jau beidzās. Faktiski nē, es domāju, ka tev ir ļoti daudz anekdotas. Un tie, kas ir kaut kā sekojuši līdz tam, ko Gatis ir runājis arī publiskos formātos, tad man liekas, tā ir viena no tādām brīnišķīgām lietām, ka tā ir liela augsta, ne tikai inteliģences, bet tādas arī sirds inteliģences pazīme, ka cilvēks var runāt par ļoti svarīgām un asām tēmām, izmantojot ļoti daudz kultūras atsauces, ļoti daudz humoru un anekdotas, un joprojām nevis aizmukt prom no stāsta, bet padarīt stāstu vēl saprotamāku, vēl dziļāku, parādot, cik tie stāsti, kuros mēs operējam, ir universāli ļoti bieži, un tai pašā laikā ļoti personiski mums katram. Lūk, bet Gati, vēl ko tu par sevi gribētu, tā iesākumā pateikt? Šīs reklāmas. Vai tev ir kaut kas sakāms par sevi? Es gribēju atskatīties, vai tur nav kāds par ko to sakīt. Bet nē, neko daudz es neteikšu. Es domāju, tad jau, kad mēs sāksim to dzelzi kalt, tad arī kalsim. Bet jā, paldies par tik jauku vizītkārti. Es centīšos attaisnot. Tad tev grāmata iznāk pēc? Kaut kad šajā, jūlijā vajadzētu būt nākamajā grāmatā laukā, jā. Par attiecību, kāds būs nosaukums? Tas būs par attiecību saulrieta stundu. Jā, tā kā... Apakšvirsraksts būs grāmatai kā eleganti kopā novecot un gaumīgi nomirt. Lūk, jā, tā kā tie, kuriem patīk labāk lasīt grāmatas, un starp mums noteikti ir cilvēki, kuriem ir grūtāk sarunāties, bet ļoti patīk lasīt, un varbūt negribas klausīties podcastu, un tad gribas lasīt, tad lūdzu šeit bija tā reklāma, kur atkal man varētu no galvas vēlāk izkrist ārā. Un galā ar mums kopā ir arī Induls Paičs, arī brīnišķīgs teologs, psiholoģijas doktorants vai doktors, kā tev ir doktorants joprojām. Es gadiem esmu, kamēr Induls vēl bija mācītājs, dzirdēju viņa sprediķus un ļoti cilvēcīgi. Viņš vienmēr runāja par cilvēkiem, par attiecībām un visu citu. Bet pagājušajā vasarā mēs satikāmies uz līdzīgas skatuves Madonā. Un Indulis veica tik brīnišķīgu priekšlasījumu par tēvu lomu cilvēka dzīvē. Un runāja to, par ko, es biedrībā strādājot un daudzi, kas ar kaut kā ar psiholoģiju ir apbružājušies. Mūsdienās aizvien vairāk cilvēku zina, kas ir piesaiste un kāpēc viņi ir svarīgi. Viņš stāstīja par tādu garīgo tēvu, par lielo tēvu, arī caur tādu dieva prizmu, bet visu laiku to savalkot ar tēvu un tas, ko viņš tā kā psiholoģijas doktorants brīnišķīgi izdarīja šajā sarunā, viņš ļoti cilvēcīgi izskaidroja visiem klātesošajiem, no kuriem pārsvarā lielākā daļa bija sievietes un jau tajā dzīves, tajā saulrieta pusē, bet izstāstīja par to, kas ir piesaites teorija, kā viņi darbojas, nereizi nepieminot viņu, nereizi neatsaucoties uz kaut kādiem gudriem, psiholoģiskiem, attīstības psiholoģijas vai vēl kaut kādiem jēdzieniem,
bet arī caur tādu cilvēcisku, saprotamu prizmu. Nu, lūk, un tā kā es vienkārši esmu šo te kaut kādā mērā šo 3 vīru grupīs, man visādos formātos, un tad, ja man ir tāda iespēja dabūt viņus uz vienas skatuves, kāpēc man to nedarīt? Tādēļ mēs runāsim par vīriešiem. Ja kādam gribas pārmest, ka šeit ir manelis, tad dariet to skaļi. Dariet to tagad, vai pēc tam klusē. Jā, jo man šķiet, ka tā ir brīnišķīga iespēja demonstrēt, ka vīrieši var sarunāties, vīrieši var runāt par vīriešiem, vīrieši var aicināt auditorijā būt arī citiem vīriešiem. Paldies gan vīriešiem, gan dāmām un visiem citiem, kas ir mums pievienojušies šajā sarunā. Tā kā, un tad tālāk varbūt to aiznesīs. Tā kā šeit pilnīgi apzināti uz skatuves nav neviena dāma, jo saruna ir par vīriešiem, par vīriešu krīzēm, par vīriešu problēmām, par to, kāpēc vīriešiem ir vai nav grūti sarunāties. Es pieņemu, ka mēs nebūsim labākais piemērs tam, ka ir grūti sarunāties, jo mēs esam tā kā jau uztrenējušies to, bet katrs kādā brīdī ir sācis. Un tad es varbūt ievadu nobeigumā tikai pateikšu, ka es pirms 12 gadiem ļoti baidījos vispār no vīriešiem. Tā kā es biju izaudzis starp sievietēm, strādājis sieviešu kolektīvos un tādā garā, un man vienkārši likās, ka vīrieši tas ir bīstami. Un 12 gadu laikā es esmu iemācījies, ka no vīriešiem nav jābaidas, un tagad jau es tā kā regulāri viņus velku uz skatuves un vadu viņiem grupas un runāju par ļoti dziļām lietām. Bet pamanīgi, Gati, ka teltī mēs principā ir tāda paritāte, ka vīriešu zālē ir apmēram tikpat, cik vīriešu uz skatuves. Jā, bet tur apkārt ir vīrieši vienmēr ir vairāk, viņi sargā. Viņi kaut kur ir, mēs neredzam, viņi tā kā tur flangu. Tā, labi, bet viss pietiek ar ievadiem, ķeramies, vērsim pie ragiem, un tas, par ko es gribu runāt starp mums šajā sarunā, ir, es darbojoties biedrībā Tēvi, šobrīd jau 6. gadu, ļoti daudz esmu saticis vīriešus, kuri atnāk pie manis kādā no savām dzīves krīzēm. Viena krīze ir tāda jaukāka, mazāka, un tur viņi vēl tik daudz neatzīst, ka tā, vai neizjūt to kā tādu krīzi, bet tad, kad viņiem dzīvē ir ienācis pirmais bērniņš. Un tad viņi pēkšņi saprot, ka viņi kaut ko nezina, nesaprot, un tad viņi grib kaut ko uzzināt un saprast, un tā ir viena tāda laba iespēja vīrietim iedot to sajūtu, ka tev īstenībā ir jāiepazīst sevi. Bet tā otra puse, kurus mēs daudz nāks sastapt, ir vīrieši, kuriem ir izdevušas attiecības. Un tad viņi lielākais vairums saka, es nesaprotu, kā tas notika. Kas notika? No kurienes? Kāpēc pēkšņi mēs dzīvojām, un tad man pasaka, ka viss ir beidzies. Un es nesaprotu, es neredzēju to nākam. Vai tiešām tā ir, ka vīrieši neredz, nedzird, nejūt, ka tas nāk? Tas varbūt būtu tas pirmais jautājums. Ko jūs par to sakat? Visi aizdomājies. Tiešām, es saku vēlreiz pie šī tagad pievērst uzmanību, bet tiešām, es no šejienes redzu, ka patiešām ir tikpat daudz vīriešu kā šeit uz skatuves. Un varbūt, ka tas arī lielā mērā atbild uz to jautājumu, ja? Vai vīrieši, es zinu, esmu provokators un asas provokators, ja? Varbūt, ka vīriešiem nemaz nevajag, un varbūt tā ir tāda Strausa politika, ka iebāžu galvas miltīs, izliekos, ka neko neredzu, nedzirdu, jo mani tā kā tas neskar. Kāpēc šeit mēs reāli vīrieši runājam, kāpēc pamatā sievietes? Kā tev šķiet? Atnāk vienkārši paskatīties, ka vīrieši arī var runāt. Jo, Edīgi. Izrādās, pat vārdi nāk no mutes un pat sakarīgi var salikt teikumu. Wow, šito vajag uzfilmēt un mājās parādīt, redzi? Tā arī var, kā izrādās. Gati, ko tu teiksi? Tur bija tā kā
4 jautājumi vienā, bet varbūt tas skaistums arī tajā ir. Mēs vispār, tā neesam ļoti labi, visi tie 4 te pazīstami, un, protams, visas tādas alūzijas uz kaut kādu D'Artagnanu un 3 muskatieriem, un visu, ko jūs tur pa 4 varat padomāt, nebūs īsti vietā. Patiesībā, tātad Kristapis vispār iepazinos pirms pusstundas jau, un tā kā, bet varbūt tur ir tas skaistums, ka mēs dažādi uz to varam paskatīties, jo uz to tiešām var skatīties dažādi, un pāris tādus, varbūt tādus āķīšus var iemest, ka pirmais, kāpēc vīrieši par to brīnās. Sāksim ar to smago galu. Tāpēc, ka, ja mums ir standarta komplektācijas vīrietis, tāda pamata pakete, ja, tad, kad attiecības sāk uzkarst un tā kā buksēt vietām, tad viņš pacietīgi gaida, kad tā trakā bāba nāks pie prāta. Viņam ir tāda cerība, ka taču kaut kad šim ir jābeidzās. Un tad tas parasti nebeidzās, tas turpina uzkarst, un tad tā vienā brīdī, kad viņi saka, un tagad es eju prom, faktiski tā viņi nesaka, viņi saka, tagad tu eju prom, māja paliek man. Tas ir tas, kā viņš to saka parasti. Un tā brīdī tad ir tā opā, kas tas tāds bija. Tas ir smagais gals, ja? Un tad te inteliģentajā galā mēs varētu tā smalki teikt, ka, ir zināma tāda, datu nesēju nesavietojamība. Jo kamēr viens runā par kazu, tikmēr otrs par kāpostiem. Tautas valodā. Un tad vienā brīdī tā saruna tā kā uzpāld virspusē, ka vispār mēs galīgi ne par to runājam ar divu. Un mums jau tas apnika, un tagad mēs beigsim šito te. Un tad tas vīries tā, bet es taču par kazu runāju, par tevi. Viņi tā kā, nē, šits man vairs nepatīk. Ja? Beidzam šito. Un tad ir tas. Tāda runāšana viens otram garām, kur vienkārši abi centās kaut ko pateikt, bet neviens nebija pārāk interesēts to dzirdēt. Jo mēs jau šodien kultūra vispār ir vaļīgo žokļu kultūra. Visi runā, bet klausās tikai retais. Un, ja klausās, tad ļoti selektīvi, lai dzirdētu to, ko grib. Un tad, ja tas pāri ienāk, tad, ja mēs dzirdam tikai to, ko mēs gribam, to pārējo nē, tad mums ir vai vērtību problēma, vai pasaules uzskatu nesavietojamība, vai vēl tur kaut kādas nesavietojamības, bet, tad viņi agrāk vēl uzpāld virspusē. Tā kā radiāli var iezīmēt tā pāris virzienos, un tad redzēsim, kur ugunīgais provokators Kaspars mūs ar to vedīs. Kristaps, es jau. Šodien man ir pseidonīms Kaspars, viss kā. Šodien Kaspars. Jā, es klausos un es domāju, ka man jau liekas, ka tā ir tiešām taisnība, ka mēs dzīvojam kultūrā, kurā ir tādi dažādi stereotipi attiecībā par šiem dzimumiem. Un neapšaubām ir tāds viedoklis, varbūt pat neizteikts vārdos, ka vīrietim ir jābūt stipram, viņam ir jāatbild par noteiktām dzīves jomām. Un pārējais tā kā īsti uz viņu varbūt pat īsti neattiecas. Un es teiktu, ka tās, kas beidzās ar to x stundu, kad attiecības izjūt, tas sākas stipri agrāk, tas sākas tad, kad šīs attiecības veidojas. Un man ir aizdomas, ka ļoti daudzos gadījumos attiecības nemaz neveidojas uz kaut kāda ļoti dziļa, garīgi, emocionāli, psiholoģiska fona, kur ir divi cilvēki ļoti inteliģenti satikušies, un tāpēc, ka viņiem ir šīs ļoti inteliģentās, kopīgās intereses un ārkārtīgi plaši apgūts pasaules redzējums, kur viņi tad vienoti uz to skatās. Nē, tās attiecības sākas samērā stihiski. Vīrietim brīžiem, tur vienkārši viņš konstatē, ka ir īstais cilvēks, acīm redzot, jo man patīk. Un tad kādu laiku viņas turpinās, un viņš tā kā dara to savu daļu, kas ir viņa tāda, varbūt, izpratnē atbildība un tā. Un tad vienā brīdī viņš, ir iespējams pat pilnīgi šokēts, ka izrādās, ka tur būtu vajadzējis darīt vēl kaut ko citu. Un ka būtu vajadzējis tiešām ieklausīties. Un es domāju, ka ļoti daudzi pāri nepārdzīvo to pārēju, kas ir visām attiecībām. Ka viņas sākas ar kaut kādu bieži vien vienu uzstādījumu un vienu iemeslu dēļ mēs esam kopā. Un tad, ja mēs gribam ilgstošas attiecības, kas nebeidzās tur noteiktos bioloģiskos vienkārši pulksteņu laikos, tad mums ir nepieciešams atrast jaunus iemeslus, kāpēc mēs esam kopā. Un tie tiešām netiek atrasti. Un es domāju, ka ļoti daudzos gadījumos vīrieši, piemēram, labāk iedzer, labāk izklaidējās. Tiešām, kā Gatis brīnišķīgi teica, vienkārši pagaidīsim, nogaidīsim, ļoti laba stratēģija. Un tiešām nedzird, es tiešām piekrītu. Un tad vēl turpinot šo domu,
Man savukārt ļoti patīk viskaut kas ir mūsu latviešu un tādā mutvārdu tradīcijā. Tieši tas arī tiek darīts. Mīļā, miera, labad. Tiek vienkārši pagaidīts, tam līdzīgi. Un mīļā, miera, labad tiek pieņemts, tiek akceptēts. Tas, ko es katrā ziņā bieži dzirdu tai jau beigu posmā, vai, ka tās beigas jau ir pienākušas, bet es tur visu mīļā, miera, labad, un tad pēkšņi, kas es esmu. Tas ir faktiski tas, kur nonāk, un tad, un kas tālāk. Bet, vai precīzāk, kas pirms tam, Kristap, kas notiek? Es tieši gribēju pirms atpakaļ pirms tam, jo tas, kā šobrīd jūs runājat, rodās tāds iespējas, ka tā kā viss bija baigi ok, principā no 10 balēm 9, un tad pēkšņi kaut kas salūz. Bet tas jautājums, kas es esmu, tomēr nav jāuzdod vēl pirms mēs stājamies attiecībās. Un tomēr saprast, kāpēc tad es vispār stājos attiecībās, ko es sagaidu no attiecībām, ko vispār es saprotu ar vārdu attiecības. Un varbūt es piekrītu, tā nav foršākā diskusijas tēma pirmajā randiņā, bet tomēr pirms vispār tu iesaisties kaut kur, tomēr saprast, vispār tu saproti, kur tu iesaisties, tu vispār saproti, kas tur būs tālāk. Uz kurien tu ej? Tas ir ļoti iederīgs un trāpīgs jautājums par to, kas es esmu. Es par to kādreiz kaut ko esmu teicis. Un, protams, ka ar to viss sākās. Par to nav šaubu, par to mēs nediskutējam. Bet jautājums ir par to, ka tās izpratnes par to, kas es esmu, var būt ļoti atšķirīgas. Un tur atkal tie informācijas lauki var nepārklāties, jo pirms dažām dienām man kaut kādā joslā no daudzajiem tiem ekrānu, tiem kur tās joslas, atnāca kaut kāds pārpostēts kaut kāds no kaut kā, tāds video gabaliņš, kur viens vīrietis, tā kā viņš stūrīgi tur sēž un skatās uz augšu, tā kā tagad to dara, un tad augšā ir kaut kāda sieviete, attiecība eksperte, kura ļoti gari izvērsti, puķaini, garšīgi stāsta 9 punktus, ko vajag no vīriešu attiecībās. Bet viņa tā zinātniski, tā ar izteiksmi, tā kā tālaus taurētājs, Un tur ir 9 punkti, tā gari stāsta, un viņš no tā stūrīši tā kā skatās uz augšu, un tad viņi beidz tās 9 punktus, un kamēr viņa līdz 7. tikus, tu saproti, uz šīs planētas tāds džeki nav, bet viņai tādu gribās, viņai ir izdomājuši, ka viņai tādu vajag. Un tad beigās tas rullīšu autors pārņem, viņš saka, vispār redz vīriešiem ir drausmīgi vienkārši. Mēs no sievietes gribam vienkārši vienu lietu. Un par cik šeit ir 18+, tad es tā kā arī nocitēšu, kad tāds viens teikums, viņš ir do your shit and be nice to us. Tas ir viss, ko mēs no sievietes gribam. Viņš ir, mums ir ļoti vienkārši. Un te tie komunikācijas lauki tā kā sāk nepārklāties. Jo tur ir tie 9 izvērstie punkti poēmas tādā ietvarā. Un tur ir tas viens punkts. Vienkārši dari, ko tu dari, vienkārši esi jauka pret mani. Nedari man pāri. Un tā brīdī sākās mans darbs. Un tavs droši vien, un Indulim tas darbs jau uz to brīdi sāk beigties, jo tu to vairs neko nevar darīt, var vienkārši uzliekt šito un tā, ka viss ārā. Nodot tālāk, stapeti nodot tālāk. Tā, apmēram. Es domāju, varbūt šis atkal pavērt mūs tālāk, arī tā uz to var paskatīties, bet tur ir citādāk. Kā gribam. Kā ir Indulis? Tas brīdis, ka tavu darbs ir beidzies. Kaut kādas parasti, līdz ar tādām nopietnu attiecību krīzēm cilvēki bieži vien sāk pirmo reizi vispār sākt interesēties par jautājumiem, viņiem ir liels atklājums, ka viņiem ir iekšējā pasaule. Es sapratu to, protams, to ironiju par tiem 9 punktiem, bet tur ir viena problēma. Iemesls, kāpēc arī šajā auditorijā ir tiešām diezgan daudz dāmas, un es vadu arī ļoti daudz seminārus, un tur tiešām ir liela taisnība, ka sievietes to apmeklē. Un tam ir viens vienīgs iemesls, tāpēc, ka vīrieši tiešām reizēm ļoti brutālos veidos savām sievietēm dod signālu, ka attiecību kvalitāte ir viņu jautājums. Un līdz ar to viņas cenšas visādiem iespējamiem līdzekļiem. Viņas nāk, viņas mēģina vienu atvainojiet mūlāpu, kurš reāli uzskata, ka ja viņš nopelna naudu, pareizāk sakot, izsit viņu kaut kādā savā biznesā, kurš nav spējīgs ar savu sievieti runāt,
kurš vispār īstenībā apjūk, ja viņam pajautā, ko tu domā, ko tu jūti, izņemot, ja viņam pajautā, ko tu gribi. Un viņas mēģina kaut kādā veidā tagad saprast un izglābt īstenībā šīs attiecības, un tāpēc ļoti par to interesējas. Un savukārt tas vīrietis uzskata, ka, ja viņš ir pietiekami bagāts, tad nekur tā sieviete neliksies. Tāpat jaunu džeku viņi nedabūs, tāpat viņi īstenībā nekur nevarēs baigi sprukt. Viņš, starp citu, maldās ļoti. Un tad, kad viņš konstatē, ka tā sieviete izrādās ir gatava labāk būt viena nekā ar šādu cilvēku, tad viņš ir šokā. Kā tā? Es taču tev nopirku ar visām izskaitāt to, kā tieši Marijas teica. Es tev maksāju dzīvokli, es tev gādāju lietas, tev ir jātiek galā ar tavām emocijām. Ja tev nepatīk, ka es dzeru, tad aizēju parunājies ar savu draudzeni vai savu psihoterapeitu. Es gribu, lai tad, kad es nāku mājās, tu esi smaidīgi, atvērta, gatava intīmām attiecībām un visam pārējiem. Jo tas ir, par ko ir attiecības. Un šādā ziņā es esmu ļoti, ļoti kritisks, un es saku, ka jā, bieži vien tikai dabūjis pa zobiem. Proti tādā ziņā, ka pirmo reizi sastapies ar sievieti, kas viņu pasūta 3 mājas tālāk. Vīrietis pirmo reizi sāk domāt, pagi, interesanti. Var jau būt. Tad viņš pamēģina citas attiecības bieži vien. Bet, ja tur arī kaut kas brūk un jūk, tad viņš pirmo reizi sāk domāt, ka viņš ir cilvēks. Ka viņam izrādās ir arī jāspēj kaut kādā veidā izrādīt emocijas, sajust otra cilvēka emocijas. Un īstenībā, kad tie vēlreiz uzsvēršu dzimumu stereotipi, ka šeit Latvijā tā skaitā tiek dzīti ļoti spēcīgi, ka viņi ir absolūti strupceļš, jo tā nav. Mēs vispirms esam cilvēki, un pēc tam mums ir vēl arī neapšaubām šīs mūsu atšķirības, mūsu identitātes. Un es tādā ziņā tiešām domāju, ka jā, vecais cilvēks bieži vien piedzīvo ļoti lielu krīzi, un tad viņš var atzimt. Bet reizēm nē, reizēm iespītējamies, reizēm mēģinām atkārtot vienkārši vēlreiz scenāriju, dabūt to pašu, vienkārši vairāk, un ja tas mums neizdodas, tad mēs esam pie tā temata, ko tu sākumā iezīmēji, ka tad jau jābeidz. Tad jau vispār nav nekāda jēga, ja? Jo es nevaru atrast cilvēku, kurš ir stāvā sajūsmā par mani, neskatoties uz to, ka es esmu nejauts. Aplaudēt sievietes, cik daudz no jums strādā? Tad, ja mēs redzam aplaudēt, man šķiet, ka visas ir. Aplaudēt tās sievietes, kuras nestrādā. Divas, ja? Tad cik lielā mērā mēs varam runāt par šo te stereotipu, ka vīrietis nes mammutu mājās, ja mēs redzējām, ka divas sievietes nestrādā? Tad sanāk, jūs patiekat no gaisa? Tas, ka nē. Es domāju, ja? Tad vai tiešām 21. gadsimtā vēl joprojām es varu braukt ar to, ka es nesu mammutu mājās? Es domāju, ka jau ir tā atšķirība, ka mēs visi ļoti atšķirīgi saprotam, kas ir 21. gadsimts. Tur arī mums tā kā domas dalās, ja? Un, ir kaut kāds 21. gadsimts Kalifornijā un ir cits 21. gadsimts tepat aiz stūras Frenčos. Tad tā bišķi atšķirās tie gadsimti, ja? Un tā. Un ja tu paņem tādu Kalifornijas modeli, tad, protams, Indulis ļoti labi, Indulis sacītais tur iedarās, ja, jo tur ir stāsts par kaut kādu mūlāku, kurš vispār ir sajauts štaps, un tur, tā kā Aidako vajadzēja dzīvot, un kartupeļus audzēt. Iegājis no tajās durvīs. Iegājis no tajās durvīs, tur vienkārši dod pa cepuri, ja. Bet, ja mēs tā kā aizējam, tā kā tuvāk mājām, tad patiesībā, mēs jau vēsturiski, arī vēsturiski, mēs jau esam bijuši, kopš Pirmā pasaules kara, tur runā antropologi, tā, mēs jau esam bijuši dubulto pelnītāju pāri, jo vienkārši cilvēkus izkāva, izveda, viņi nebija, un tur visi strādāja. Tā kā skaidrs, ka jau vismaz 100 gadus Latvijā visi strādā, gan vīrieši, gan sievietes. Un sievietes reizēm strādā malnāk būt nekā vīrieši, vai arī, kā gadās. Tā kā un tad es atkal gribu vilkt tos ratus uz savu pusi, jo mēs būsim tā kā tie zvēri, kas tajā Krilo fabulā, tur tos ratus nevarēja saprast, kur viņiem vajag aizvilkt. Bet tas ir par to lauku pārklāšanos vai nepārklāšanos, jo strādā jau labi. Vienkārši, ja mēs aizem apakaļ, kas ir manas vērtības, tad faktiski terapijā mēs parasti runājam par divām lietām, kad attiecības sāk brukt, vai arī labāk pirms viņas sāk brukt, un tā. Viena lieta, protams, ir komunikācija tādā ļoti plašā izpratnē, jo komunikācija ir arī vairāk nekā tas vārds ietver. Bet otrs ir gaidas.
Vienmēr pie vainas ir gaidas. Un ja mēs varam sariktēt gaidas un komunikāciju, tad principā var izcelt pilnīgi jebko. Jo visi tur ietējā pāri iekšā ar to, ka viņi kaut ko gaida un viņas kaut ko gaida. Vispār man liekas, ka sievietes vārdu gaida vajadzētu svītrot no latviešu kalendāra, jo tas vārds ir kaitīgs. Ja? Tur ir jāsaprot, ko mēs sagaidām. Un tad, kad mēs to esam sapratuši, un tad mēs zinām, kā mēs par šo runājam, tad jau mēs arī agrāk vēl pateiksim, kas es esmu. Jo, ja es zinu, kas es esmu, es zinu, ko es gaidu, un ja pretī sakarīgs cilvēks, viņš tā kā var to pašu pateikt, un tas ir iespējams tīri saprātīgos tādos parametros, jo runājot par to, ko Induls teica, ka vīrieši jau nerunā, tas ir foršs stereotips, vai ne? Jo, ja nebūtu šī stereotipa, nebūtu šīs status. Ja? Mēs jau īstenībā runājam. Te, vārot zivi uz upi pēc labas makšķerēšanas, pēc 4. aliņa, veči tā runā, kad kur ir korķis, ar ko viņus aizbāst. Viņi runā, bet viņi runā tā, kā viņi runā. Un tad tas ir tas savietojumības princips, ja mēs atgriežamies pie gaidām un komunikācijas, var sariktēt, var salabot, var sastelēt. Ja šis viens no šiem tā kā nav vai izkrīt vai kaut kā tā, tad ir vai nu jāmācās, vai nu vēlreiz jāmācās, vai nu jāmēģina pamācīties. Tad to var tad sariktēt, ja? Bet bez tā, laikam nebūs. Man uzreiz gribās to vārdu gaidas, man liekas, ka tas mūsdienu stereotips ir man pienākās. Es zinu vīrieti, ka tieši tā kā teica, tie 9 punkti man pienākās, un tāds vīrietis kaut kur būs. Un ja mēs atgriežamies pie šīs sarunāšanās, ja mēs divatā sanākam kopā, un es tagad izstāstu rekrutēju man 12 punktu saraksts, rekrutēju tavs 16 punktu sarakstā, ok, mums ir par ko sarunāties, ja? Un tad mēs varam to sarunu sākt. Tas būtu labi. Jā, tā kā mums bija aplausu tests ar sievietēm, tad savukārt varbūt aplausu tests ar vīriešiem, tie, kas šeit ir, cik daudziem no jums ir skaidrs, kas jūs esat un ko jūs sagaidat? Šis bija komunikācijas jautājums. Paprasti savādāk šito pašu. Alu dzersi! Jā, respektīvi, es domāju par to, kā tos, tie, kuri, respektīvi, mākā izbraukt tās zibus ķert, tie varbūt sarunājas. Tie, kas māka pirtī ieiet, tie arī sarunājas. Tas, par ko viņi runā, tur mēs atkal varam, mēģināt saprast, vai viņi to problēmu sarunājoties, kas attiecas uz šo te attiecībām un pāri, kas ir mūsu un ģimeni, vai viņi viņu padziļina, vai viņi atrasina, vai viņi tur izventilē savu visu un pēc tam atnāk un ir atkal, un neko negaida, jo viņi tur ir dabūjuši to, varbūt, jo tur viņi vairs neko negaida. Un tas varbūt ir tas skumjākais, un tad viņi savukārt negaida, un tad viņi negaida, ka tās attiecības atkal izies. Tas pagaidām pilnīgi šitajā mūsu virsraksta jautājumā vēl peldos. Es tam mēģināšu aizrusties tam, tad tu aizēji, izventilējies kaut kur, tad tu džekiem izstāsti par to, kāda, cik tieši zem sociālās atbildības slieksne tavu sievieti, kā viņa tev neapmierina, kā borštu viņa vārīt nemāk, un cik patiesībā viss ir slikti attiecībās. Tu tagad tu esi izventilējies, tu aizēji mājās, bet tiešām vairs negaidi. Tu tikai džekiem izstāstīji, ka viss ir slikti, un tu atnāc mājās, un varbūt tagad viss kļuva labi. Tikai tāpēc, ka es vienkārši makšķerēt aizbraucu. Paldies, man liekas, tu ļoti labi noilustrēji tieši to, kāpēc es laikam mēģinu izteikt kritiku šīm te sarunām. Un tas ir, ka tu esi pie tās upes bļodas ar tiem 5, 6, 10 citiem vīriešiem, un tu stāsti par to, kāds tevs priekšnieks ir kretīns, par to, kāda tev sieva ir viss tas, ko tu nosauc, par to, kā bērni tev vispār neklausa. Un īstenībā, tu pat varbūt, labākais, ko bieži vien par sevi pasaka, labi, ka es varu būt šeit un vismaz to visu jums pateikt. Un tas ir viss, ko pasaka par sevi, par savām vajadzībām, par savām gaidām, par saviem meklējumiem, par savām, dziņām, par to,
Īstenībā, cik no ir sanācis arī runāt, nemaz neesmu dzirdējis tā, ka tie vīrieši tur ļoti dalītos, savos, slepenajos netikumos, piemēram, savā starpā. Netīrajos noslēpumos, ja? Par to viņi patur tikai bieži vien sev, ja? Nevis apspriež, jaunākās tendences pornogrāfijā. Nē, es vilkīju tev, un es domāju tā ir klasika, ja? Tur nevajag tendences. Es domāju, ka tā ir milzīga problēma. Es domāju, ka kaut kādā mirklī, tad, kad vīrieši runā par šiem attiecību jautājumiem, viņi ir pilni ar ironiju, viņi dažādā veidā aizstāvās, viņi īstenībā ņirgājās par šīm lietām, un kādā veidā viņi to dara. Piemēram, pieķersimies mazliet šim vārdam gaidas. Jā, katrās attiecībās ir gaidas, ir visādas gaidas, tas ir taisnīgi, bet es domāju, ka katram cilvēkam ir arī zināmas vajadzības, kuras reizēm, nevar tā pateikt, pamaini savas vajadzības. Tev ir vajadzība ēst, tev ir vajadzība pēc gaisa, bet, atcelsim šīs vajadzības, ja? Vienkārši parunāšanās ceļā. Un es domāju, ka tā ir ļoti liela taisnība. Es arī esmu novērojis, ka vīriešiem ir no vienas puses ļoti dziļa kaut kāda arī vainas sajūta. Es negribu sacīt, ka vīrieši neieskatās savā dvēselē, viņi ieskatās, bet viņi tiešām šīs vājās vietas reizēm slēpj, ļoti rūpīgi slēpj no citiem, arī paši no sevis reizēm. Un tajās sarunās mazliet izkristalizējās tāda pasūkstīšanās par to, cik man nav paveicies un kādi ir tie cilvēki, ar kuriem man ir jābūt kopā, un kā vispār vīrietim ir grūti būt un tā. Un tanī mirklī pietrūks tas, ko Gatis 3 uzsvēra. Varbūt jāpamācās, varbūt tas jautājums ir par mani, par to, kādā veidā es komunicēju, kā es apzinos, kas ir manas patiesās vajadzības, un kā es apzinos, kas ir tā otra cilvēka patiesās vajadzības. Jo sarunām ir viena problēma. Tad, kad jūs cilvēkam pajautājiet, ko tu domā par to un to, vai ko tu jūti par to un to, ja cilvēks nav ar pietiekami tādu intensīvu iekšēju procesu bijis, kur viņš sevi ir mazliet jau iepazīstis, tā skaitā iepazīstis to, kā viņš sevi māna, kā viņam tur rodās galvā idejas, kuras vēlāk viņš pats nosvītro. Tas, kas notiek, tanī brīdī cilvēks vienkārši met ārā kaut kādas idejas. Un tas nebūtu neatspoguļo realitāti. Un iznāk tā, ka reizēm pāri runājās, un cilvēks jautā otram, ko tu domā par mani, ko tu jūti, vai ne? Un tā atbilde, kas tur seko, tikai nevajag viņu ņemt pa 100 punktu zeltu. Tāpēc, ka tas ir tas, kā tanī brīdī tas cilvēks vispār to verbalizē. Protams, tas ir pirmais solis, bez tā mēs vispār viņam netiekam klāt. Bet tikt līdz tādai dziļākai, nopietnai sarunai ar otru cilvēku var tikai tad, kad tu pats sevi pazīsti. Un šeit ir tā problēma vēlreiz, ka vīrietim ir mazliet tas, vēlreiz kulturālais akcents, ir mazliet uz ārpus vairāk. Sasniegt, darīt, izdarīt, panākt. Piemēram, es vienmēr stāstu, ka ja mēs iedomājamies tranšejas, kurās šobrīd Ukrainas karavīri cīnās par savu valsti, un ziemas laikā viņas var būt līdz ceļiem un vēl vairāk pilnas ar ledainu ūdeni. Protams, ka tanī brīdī jautājums, kā tu jūties, īsti nav vietā. Tāpēc, ka tu vienkārši saproti, es jūtos maksimāli, es atvainojos slikti, bet man ir jāizdara lieta. Man ir vienkārši jāizdara lieta, un man ir jāiemācās nejust, man ir jāiemācās neuzdot jautājumu, kas ar mani tālāk notiks, man ir vienkārši jāiet uz priekšu. Un ir kaut kādas jomas, kurās mēs ļoti šo sagaidām, ka mūsu sabiedrībā ir šādi cilvēki, kas var ielīst kanalizācijas akā un, nevaikstīties, kuri var paņemt rokās kaut ko, kas viņiem tās rokas sabeigs, un neviens manikīrs tu nevarēs viņus salabot ilgu laiku, un tā tālāk tad projām. Un tai pašā laikā, tad, kad mēs runājam par kaut kādām attiecībām, ir neapšaubāma vajadzība šodienas pasaulē pēc tā iekšējā, pēc tā, ka cilvēks ir spējīgs runāt par to, kas notiek iekšpusē. Un šeit es tiešām domāju, ka vīrieši jūtās ļoti nekomfortabli, vismaz mans novērojums. Viņi tiešām jūtās nekomfortabli. Viņi jūtās nekomfortabli ar jautājumu, kā tu jūties. Ļoti nekomfortabli. Kā jūtos? Normāli jūtos, vai slikti jūtos. Ja? Un viņiem ir kauns, tad citu kaut kādā ziņā pat kauns par to, ka viņi nepiekļūst tām savām īstajām izjūtām. Un tad tas, ko viņi dara, ir visādas aizsardzības mehānismi, kur humors un ironija un tāda apcelšana, tā ir tāda vēl salīdzinoši augsta
aizsardzības veids. Ir arī vienkāršāks, tiešām noliekums. Nu būs labi, neizgulies, tev hormoni vienkārši joņo. Kaut ko viņš ir lasījis, viss ir, protams, otrā pusē. Un tad vienā brīdī, tās attiecības aiziet, kā jūs teicat, līdz tam mirklim, kurā ir ļoti šokējošs atzinums, ka mēs izrādās no tā otra cilvēka perspektīvas ļoti ilgstoši neesam komunicēt. Un šo visu sakot, es nebūtu neuzskatu, mīļās dāmas, ka savukārt otrā pusē viss ir kārtībā, ka tur ir kaut kādi saules stariņi, iedziļināti, ļoti tādi kaut kādi pretim nākoši, jūtīgi vīrieti, saprast griboši. Tur ir viss kārtībā. Tur ir viss kārtībā. Ir ļoti daudzas lietas, kuras arī, protams, tajā pusē ir jādara. Un te ir tā lieta. Mēs no vienas puses atzīstam, ka tā ir problēma. Attiecības irst, ģimenes irst, uzskatām, ka tas nav labi. Ir pilna Latvija ar saukļiem, kā mēs te cīnīsimies par to, lai tas viss būtu labi. Un tai pašā laikā tas ir nopietnas jautājums. Un kamēr katra puse neuzņemsies ļoti lielu atbildību par to, kas ar mani notiek, un kā es to komunicēju, un vai es vispār esmu spējīgs to komunicēt, tamēr tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tā kā es negribu sacīt, ka vienmēr vīrieši ir vainīgi, absolūti, protams, nē. Bet es gribu sacīt, ka tā ir mūsu sabiedrībai raksturīga lieta. Mēs nemākam sarunāties, un tas nav tik daudz pat komunikācijas jautājums, tas ir jautājums par to sevis un otra cilvēka spēju ieraudzīt, kas tad īstenībā manī notiek. Un es baidos, ka reizēm pie tās zupas mēs izventilējamies, mēs sajūtamies, ka ir foršāk, bet tas, kas tiek darīts šodien ar visām tām vīru kustībām, tas ir, protams, milzīgs solis uz priekšu. Tomēr mācīties, kā Gats teica, mācīties, runāt par lietu, atzīt kaut kādas lietas, saprast, ka ja es atzīstu, tas nenozīmē, ka es esmu lūzers, ka viss ir slikti, ka tad ir iespēja kaut ko labot un mainīt. Gati. Jā, sevi. Ar ko sākt? Ar sevi. Kā? Es gribēju paturpināt to, ko Induls teica. Tad mēs aizbraucam pie ugunskura, mēs parunājam par to, ko mēs negribam, cik viss ir slikti, cik viss ir ne tā, mēs izventilējamies. Bet tur nav neviens, kurš uzdod jautājumu, ko tu gribi. Ko tu gribi? Tas ir tas, ar ko tu aizbrauks mājās, un tad var aizbraukt mājās un pateikt, ko es te džekai. Padomāju, un es sapratu. Tas neērtais jautājums. Divas lietas. Vismaz divas lietas. To bieži var dzirdēt no valsts pārvaldes. Divas lietas. Bet, punkts 1, punkts 2, jā. Un tā. Nē, par to, es, protams, Ingū to piekrīt, bet mēs šeit esam pasaukt, lai mēs te uzbūrtu mazu viesuļu vētrību, lai cilvēkiem būtu jautri. Un tāpēc es pateikšu pretī, mēs nemākam sarunāties. Jā, varbūt kāds ar kaut ko nemāk, bet, es vispār tā kā uzskatu, ka televīzija slikti, bet vienu raidījumu es skatos, cenšos regulāri noskatīties, un tas ir Dombušovs trešdien vakaros viņš ir, jā? Saprot, viņi māk runāt, ja ir normāls moderators. Tur viņi to asti zietē pirmo pusstundu un locās un kaut kur meitni ielīst tādā šķirbā un noslēpties, bet viņš šīs moderē ārā. Līdz raidījumu beigām saprot, nebūs nekā. Viņi nav skaidrs, jā. Bet tā kā mēs mākam runāt, ja mums ir labs moderators, tas bija pus pa jokam, bet tiešām moderators, mentors, paraugs, modelis, kaut kas mums ļauj mācīties atkal mazliet un sakot tā kā vienu solīti aiz, bet redzēt, kur mēs dodamies, jā, tas ir viens. Un zinīgi, par tām zupām un par tām veču, par tām ironijām, visu šito. Divas lietas. Pirmais punkts. Tur ir tā, ka es to nebiju plānojis teikt, jo mēs jau arī šeit slēpjamies, ja mēs jau personīgi neko. Bet es pateiktu, Lauris gan stāstīja par to sākumu personīgi. Es arī personīgi pateikšu. Pirms 2 nedēļām manos laukos, manā lauku sētā bija vesels bars ar cilvēkiem. Tur tiešām bija zivju zupa uz ugunskura, un tur tiešām bija bars ar tādiem, veciem onkuļiem tā kā es. Un tur meiteņu stūrī bija cits sarunas, un tad mēs bijām tur tuvāk tam katlam un tā. Un tici vai ne, pilnīgi godīgi, mēs runājam par Tacita tulkojumiem un par Ziemeļnieka pantvēru, jo Ziemeļniekam ļoti skaisti dzeja. Vai mēs slēpāmies? Nē. Vai mēs uzdevām tādus primitīvus, vulgāru psiholoģijas jautājumus? Kā tu jūties? Arī nē.
Bet caur to lielo stāstu, caur dzeju, mēs īstenībā ļoti labi komunicējam viens otram, kā mēs jūtamies. Bet tur ir vajadzīgs pretī spēlētājs, kurš arī to servi prot uzņemt. Un jā, mēs bumbojam pāri tīklam, bet beigās mēs par visu esam parunājuši. Bet mēs tikai to saprotam. Un tad, ja tur ārā ir kaut kāds vulgārs psiholoģijas pārstāvis, es zinu, tad neviens tās klāt nav, tāpēc droši var to tā teikt, jā. Jūs visi kā Jā, jūs visi labi, jā, jūs te atnācāt, tad jums visi labi. Nu tā, tad tā interpretācija šim te ap zivju zupu sarunā par tacitu un ziemeļnieku ir piepieši tā, tur atkal veči mūk kaut ko. Viņi jau bēg no sevis. Nē, nebēg, jo tur ir ļoti daudz lietas iekšā tajos vecajos tekstos. Ziemeļnieks nav tik vecs, tacīts vecāks, vai ne? Labi, tā kā vienkārši akmentiņi iemetam šitajā, ka mēdz būt arī savādāk, un tad vienkārši vajag prast izlasīt, par ko viņi tur runāja, nevis vienkārši teikt, ka viņi ir mūlāpi, kuri vienkārši ironizē par kaut ko. Jo nevienmēr un ne visur. Tur tā, jāskatās, jā. Un tās kompānijas jau arī ir dažādas, un mēs uz dažādām vietām ejam ar dažādiem mērķiem, ja? Es arī ar Oskaru Šenkovu runāju, kurš taisa izdzīvošanas skolas rīko jauniešiem, puikām, tā kā iniciācijas, kur viņš ļoti labi... Tas nav Šenkovs, tas ir Špickovs. Es atvainoju, Špickovs, jā. Kaspars. Kaspars, protams, jā. Tad arī šis bija tāds, interesanti, mēs māmiņu klubā runājāmies par to, vai šie jaunie puikas sarunājas. Viņš, jā, Ugunskura sarunājas. Protams. Un tev ir vajadzīgs kaut kā šis iniciācijas process, tu izēji, tu pārvari sevi, tu salauzi sevi, un pēc tam pie Ugunskura arī 16 gados izrādās, kad kā tu jūties, un viņi spēja salikt teikumu, kā viņi jūtas. Bet starp citu, Oskars ir lielisks moderators un mentors. Jā, ja tur pie tās zupas katla nebūtu Oskars Špickovs, varbūt, ka viņi arī tā nerunātu baigi. Bet Oskars viņus aizved tos 2 soļus uz priekšu, ka šito var darīt, un viņi to dara. Un tad viņi iemācās, un tad mēs esam apkārt pie mācīšanās. Un tā ir tā pievienotā vērtība šādam pasākumam, ka tu nevis vienkārši aizēji un izpeldies augstā ezerā, un tāpēc tā liekas, ka tagad tu esi ar kosmosu saslēdzies un saņēmis apgaismību caur channelingu, un tagad tu zini, kā ir jādara, ja? Bet tur tieši tā kā tu saki, tur pirmkārt ir mentors, kas Oskars bez šaubām ir. Otrkārt viņš ir moderators, un treškārt viņš ir tas, kurš tiem jaunajiem večiem, topošiem vīriešiem, uzdod šos neērtos jautājumus, un tas ir maziņš solīts uz priekšu tam, lai jau tālāk pieaugot viņam šis jautājums, kā tu jūties, neliktos, viņš laina puiši, tagad es izslēdzu šito, jā. Es tā neteikšu. Tu tā teiktu. Es vienkārši teicu, kā tu jūties? Klausā, jūs iezīmējāt tieši to vienu, manuprāt, to maģisko ingredientu, kas bieži tajā visā pietrūkst. Lūk, lai cilvēki, tad, kad viņi ir šajā te attiecību pieredzē, kura nestrādā, kā viņi tiek pie citas pieredzes. Un tieši pieredze man šķiet ir šis te atslēgas vārds, par kuru mēs droši vien te varam tagad stāstīt, un kaut kādu pieredzi arī tagad sarunājoties un pavadot pusotru stundu kopā šajā sarunā, šajā maģiskajā aplī mēs te iegūstam. Bet patiesībā arī tiem puišiem tas svarīgākais pēc tam ir, ka viņiem tiek dota iespēja šo pieredzi turpināt praktizēt. Ja, un tā praktizēšana, kas pēc tam ļauj nonākt pie tās savas dvēseles, pie tās savā kaut kādas izpratnes par to, kas es esmu, kas es gribu būt, ko man vajag, kas es gribu būt, kas man sāp. Ja? Un visi citi tādi lieli jautājumi, kurus var uzdot īstenībā katrs cilvēks. Forši ir par viņiem zināt, un par to mēs tiešām varam šobrīd uzzināt, tā kā super vienkārši, vienalga, jebkurā podkāstā, jebkurā žurnālā, jebkurā sarunā ar mākslīgo intelektu mēs varam uzzināt, ka tas ir vajadzīgs. Tas jautājums ir, cik viegli mums ir palīdzēt saprast, ka katram tam zirgam, ko mēs pie tās upes aizvedam, tur ir jāsāk dzert pašam. Un varbūt mēs varam parunāt par to, kā šo te pieredzi kultivēt. Kā kultivēt pieredzi, kurā veidojas šī prakse, kurā vīrieši ātrāk saprot, ka viņi var klusēt, sarunāties, dalīties, nonākt tuvāk sev. Es ļoti gribu nojaukt robežu vīrieši. Nav tā, ka sievietēm tur baigi viss ir kārtībā. Sievietes vaigumāk atnākt un pateikt, mīļies, šodien man bija tiešām smaga diena, pie visa vēl klāt ir tās dienas, par ko mēs, protams, nerunājam. Tas ir netīri kaut kas. Algas dienas?
Un vispār ir pilnmēnesis, un tāpēc šodien man reāli gribās visus aizsūtīt tur, kur tu tad brīžu sūtīji visus projām. Ja? Un tas ir tas, kā es šobrīd jūtos. Līdz ar to, vai tu lūdzu varētu šodien kā minimums likt mani mierā un kā maksimums vienkārši sataisīt karstu vārnu. Nav taču tā, tas sanāk, vai ne? Līdz ar to globāli sarunāties nemākam mēs, gan vīrieši, gan sievietes, un šeit nav tā, ka tikai vīrieši nemāk sarunāties. Otrs, ko man ļoti gribās paplašināt vārdu prakse. Ja, kad mums ir tāds radies atkal jau tas stereotips, ka praksa, tas ir kaut kas tur, ko mēs ar Oskaru aizējām mežā. Tā ir praksa, mēs aizbraucam tur uz Tantras festivālu, tā ir praksa, un tad visi, un varbūt tas, ko Induls dara, varbūt tā ir praksa. Ja? Tas, ko tu dari, tā nav praksa, tas, ko tu dari, tā nav praksa, tas, ko es daru, tā arī nav praksa. Romantika ir praksa, sarunāšanās ir praksa, jebkas, ko mēs darām, ir praksa. Skatāmies uz šo plašāk, un ja mēs romantika nekur nepasūta, mēs viņu vienkārši paši praktizēt. Tev vairs nav ko teikt, no? Viss paldies, mums ir liela publika. Nē, es ļoti piekrītu. Paldies par šo. Es domāju, ka tiešām ir svarīgi saprast, ka prakse tas ir tāds moderns vārdiņš, ar ko mēs mēģinam. Kādreiz bija sajūta, ka viss ir grāmatu lasīšanā, tad tagad viss ir praksēs, un tad cilvēki kaut ko dara tikai tāpēc, ka jādara, un tad viņi cer, ka tas visu atrisinās. Neviena prakse kā tāda neko neatrisina. Tiešām viss lielais jautājums ir par to, vai zirgs grib dzert, un vai viņš apzinās, ka viņš grib dzert, un vai viņš grib iemācīties dzert. Ne dzert, bet ūdeni dzert. Respektīvi, šajā gadījumā, vai zirgs ir spējīgs un gribošs saprast, ka pirms es varu kaut kā jēgpilni sarunāties, man tiešām ir jēgpilni jānoformējās. Un noformēšanās nebūs tikai ārēji parametri. Tas tiešām ir manas iekšējās pasaules atklāšana. Un es varu tikai sacīt, ka mana pieredze rāda tā, ka uz dažādiem tādiem pasākumiem un informatīviem un semināriem tā tālāk tiešām sievietes pierakstās vairāk. Es gribu teikt tieši tāpēc, ka viņas mēģina glābt situāciju, un kur džeki bieži vien saka, tu aiziet, tu paklausies, pēc tam tu man pastāstīs 5 minūtēs, ja būs kaut kas vērtīgs bijis. Un rezultāts ir tāds, ka viņas praktizē to, vīrieši mazāk izvēlās to darīt, jo kas es pa vīrieti, ja es tur tagad milzīgi iedziļināšos savā iekšējā pasaulē. Bet tie, kas to atklāja, tie ir milzīgi ieguvēji, un viņiem ir milzīgs entuziasms, un viņi ir vienkārši šokēti, ka izrādās, ka nē, ka viņi var piekļūt tām iekšējām visām lietām, un ka izrādās, ka varbūt risinājums pat arī daudzām attiecību krīzēm ir tajā, ka es atklāju kaut kā no jauna, kas ir mani aicinājumi, kas ir mani uzdevumi, ka es kā reizi negaidu no šīm attiecībām to, ka tās mani darīs laimīgu, ka tā sieviete būs tā, kas man iedos to sajūtu, ka es esmu vīrietis un ka es esmu vērtīgs un tā tālāk, bet ka viņi atklāja to, ka manī ir tā iekšējā pasaule. Un tanī brīdī viņiem ļoti patīk visu kaut ko praktizēt, jo viņi saka, dodiet vēl, ļaujiet man to iepazīt, ļaujiet man saprast, kā es varu tam piekļūt. Un tāpēc interesanti, ka te vairākas reizes parādījās termins komunikācija, bet es vēlreiz teikšu, ka tā pamat problēma, manuprāt, un gan vīriešiem, gan sievietēm, bet vīriešiem vairāk, ir tieši paškomunikācija. Tas jautājums, vai es piekļūstu savas psihikas dziļākiem slāņiem, vai es pazīstu vispār, kas manī notiek, vai es saprotu, kāpēc es jūtos tā, kā es jūtos, kāpēc es gribu to, ko es gribu. Jeb es esmu tā kā tajā zelta ziltiņā, tā man mīļākā pasaka. Zelta ziltiņa atceraties noķēra, ja? Zelta ziltiņa saka, 3 vēlēšanās izpildīšu, atlaidīs vaļā. Un kas tas ir par mirkli? Tas ir mirklis vīrietim, vai, parasti tas ir vīrietis, kas tas to ziltiņu noķer. Vīrietim pateikt, ko viņš grib. Šai maģiskai, mītiskai būtnei, dievišķai būtnei pateikt jebko. Kas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai es būtu laimīgs? Un viņam ir atbildes. Un viņš spēr ārā atbildi, un ziltiņa ir riebīga. Viņi izdara tieši to, ko viņš viņai palūdz. Un rezultātā viņš konstatē, nē, tas nav. Tad otrā iespēja, kaut ko citu es gribu, ja? Viņi izdara tieši to, ko tu teici, ka tu gribi. Un beigās trešā parasti, kā jūs zināt, tā vēlēšanās tiek iztērēta, lai tiktu vaļā no viss tā, ko es domāju, ka es gribu. Un tā ir daudz nopietnāka problēma, nekā mums liekas. Ko tad es gaidu no savas sievietes? Ko es gaidu no saviem bērniem? Ko es gaidu no savas ģimenes? Ko es gaidu no savām attiecībām? Kā es to redzu? Un es teiktu, jā, pilnīgi taisnība, ka tikai un vienīgi darot un tieši to sevis iepazīšanas ceļu ejot, es kļūstu par daudz iedzīgāku sarunu partneri, kas var runāt
par abstraktām lietām, bet arī konkrētām lietām. Un vai nu tiešā vai netiešā veidā cits starpā arī izteikt to, kas man ir notiek. Jā, bet redz, tā saruna ar ziltiņu jau ir saruna ar ziltiņu. Tā jau ir praktizēšana. Nu, tādi ziltiņi pasakām, tur dažādi ir varianti, ja, jo principā jau viņš tur iet un prasa tā vienā variantā to, ko tā sieviete mājās grib. Viņa grib arvien vairāk, un viņš tik iet un prasa, un beigās tur tā kā nekas nav. Viņa apakaļ pie būdes. Nu tā, jā, tas viens. Vai arī ar to ziltiņu var slikti sanāk. Nesen atkal rullīt atsūtīja viens cilvēks, man liekas, Genādijs Kazānovs tas bija, kurš stāstīja pasaka par zelta ziltiņu savā izpratnē kā stand-upists, jā. Kur, Džeks Igaunijā, laikam viņš teica, izvelk zelta ziltiņu, un tā viņam prasa, ko man tev izdarīt, viņš paņem viņai astus un nosit pēc spaiņu mali. Un otrs saka, kāpēc nosit ziltiņu? Viņš saka, gan, viņi krieviski runāja. Ja? Un saruna nav, ja? Bet ziltiņi bija. Nu, tā kā var vēl sliktāk būt. Es atkal uzreiz gribu pagriezt atkal uz sievietēm atpakaļ, ja? Tas ir tieši tāds pats stereotips, ka sieviete gaida to veci ar tiem 9 punktiem, kurš tagad padarīs mani laimīgu. Vai ne? Un ja viņš ķēms tāds nepadara mani laimīgu, tad kāpēc? Tāpēc, ka tu negribi. Un ja tu negribi, kas tev ir jādara? Tev ir jāgrib. Kas to, ko es gribu, lai tu gribētu? Un tā kā tu negribi to, ko es gribu, tu vienkārši nepietiekami gribi, un tev ir jāgrib. Tas ir baigies temats. Ja šito sāk plūvēt vaļā, tad mēs te nepabeigsim, kamēr saule rietēs. Bet jautājums par to, jā, tā ir, tas ir mīt, tur Indols pēc tam pārņems. Es domāju, viņš arī tad līdz saulrietam. Indols arī pateiks. Indols arī pateiks pēc tam jau tā. Bet par to, ko nozīmē būt laimīgam. Protams, kad ir kuras attiecības, kurās mēs ieejam un mēģinām tās izveidot, mums ir šis slēptais motīvs. Es domāju, vai man šķiet, vai es sagaidu, ka šitas man darīs laimīgi. Protams, tas otrs, šīs attiecības caur to otru vai ar to otru. Es tagad būšu laimīgs, jo man ir šitais, ja? Un tad ir tur atkal 2 lietas, ja? Pirmais punkts, tev ir jāsaprot, pirmkārt, kas ir priekš tevis laime, bet, lai to saprast, tev ir jāsaprot, kas tu pats esi, lai tu būtu laimīgs. Un trešā lieta, šoreiz trešā nākajā, ir jāsaprot, ka tu viņu nevar eksternāli dabūt. Laimes jautājums ir strikti individuāls jautājums. Kas izriet no manām vērtībām, manām personīgām gaidām, no maniem mērķiem, no man pasaules uzskatu, no tā viss. Un tikko es eksternalizēju laimi, tad dari man lūdzu laimīgu, ja? Tev ir pienākums man darīt. Jā, tev ir pienākums, un ja tu nedarīsi man laimīgi, es no tevis izšķiršos, un bērnus tu neredzēsi, un naudu tu maksāsi. Tas tāds parasts sadzīves scenārijs, ja? Bet, ja cilvēki saprast, kas viņi ir un ka laime nav tur ārā, bet te iekšā, tad, es domāju, ka 2 trešdaļas no problēmām atkrist. Jo tad mēs nekraut otram visu atbildību par to, ka es neesmu laimīgs. Jo tā tad ir mana atbildība. Es par to varu runāt, mēs varam kopā izveidot to laimi, bet es tev nevaru kraut visu un padara man laimīgu, ja? Bet tas jau notiek ikdienā. Un tad tas ir bišķi jāpašķirtie, varbūt. Vēl jau vairāk tad, ja es pat īsti nezinu, kas tieši man dara laimīgu. Ja es nezinu, kas es esmu, un tad ir kā putra aiziet, ja? Tad kāpēc tu man nedari laimīgi, ar ko tev vajag? Tu uzmini, izdomā, ko man vajag, lai darīt man laimīgi. Šitādas spēles nespēlēju. Spēlē stulbas spēles, dabū stulbas balvas. Tā kaut kā, ja? Vai nu pasaka, vai nu nepasaka, jā, tur nevar pateikt. Tu uzmini, tad mēs varam piemērt izskās domāšanas, kas ir attiecīgi kāprats, vai vēzis, vai kovids. Slikta lieta priekš attiecībā. Tu pamanīji, ka es ar tevi nerunāju, ja? Tu saproti uzmini, par ko es dusmoju. Ja es nerunāju, tad loģiski tev ir jāizdara secinājums, ka es dusmojos, un tev ir loģiski jāsaprot, un ja tu nesaproti, tu var nemiet. Atgriežoties pie tā, ko es sadzirdēju tajā, un tā ir svarīga lieta. Droši vien īstenībā viena arī no ļoti tādām fundamentālām lietām, nevis tas, ko Indulis teica, bet to, ko es sadzirdēju tajā, ko Indulis teica. Un tas varbūt arī ir viens no tādām patiesībā centrālām lietām tajā, kādēļ bieži mēs nonākam tur, kur nonākam tais attiecībās, un kāpēc šī saruna tika iniciēta. Bet palaimējas bieži vien tiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ atļaujas tam, ka viņus bez tās lielās krīzes ievilina tajā kaut kur iekšā. Ievilina kaut kādā šajā praksē, kā mēs runājām, kaut kādā pieredzē, kaut kādā grupiņā, kaut kur. Pirms vēl kaut kādi sūdi ir, pārvēlušies pāri visai mājai. Uzdāvina gata grāmatu vienkārši.
Ja, tas ir lasītājiem. Es teicu, tas ir lasītājiem, bet visi nelasa, visi nevar saprast un attiecināt uz cilvēki dažādi uztver informāciju, tu zini. Tev ir bumbiņa, tu pats labi zini, kāpēc tev ir bumbiņa. Visi nezina, es saprotu. Daži saprot, kāpēc viņam bumbiņa, es citi nesaprotu. Bet palaimēs tiem, kurus ievilina, un kuri ļaujas tam vilinājumam. Tie tādā ziņā ir glābti. Kaut kādā ziņā viņi nav bieži vien tā smagā auditorija, par kuru mums ir jādomā un kurus nāks jau vilkt aiz matiem ārā no kaut kāda purva, kur viņi ir iestiguši un neredz ceļu ārā. Bet daudziem nepalaimējas. Un daudziem nepalaimējas arī tad, kad viņi jau ir tajā peļķē ar seju iekrituši. Kā es to novēroju sarunās ar vīriešiem, ir tā, ka prasa, kāpēc jums tās attiecības izira? Kas notika? Viņš tieši turpina joprojām šo stāstu. Viņa tur tāda, šitāda, viņa recidīviste, viņai jau 2-3 tādi pirms manis bijuši. Narcis. Un viss kaut kas tāds. Bet kur ir, kas tevi triggerē? Viņš, nekas vairs nesāp. Man viss pāri. Un tad viņš nākamajā teikumā saka, un tad tā sieviete, vai tā dāma, vai tā, vai tā mātīte, kas ir tāda jau maksimāli. Stop, bet tu dzirdi, ko tu saki, ka tev nekas nesāp, tu dzirdi, kā tu runā? Tur mēs arī apstājamies. Tas interesantākais ir tas, ka viņš jau ir izveidojis attiecības ar šo cilvēku, kuru vēlāk viņš noniecina ar visiem iespējamiem vārdiem. Un reizēm galvenais acu atvēriens ir tieši tajā, ka, mīļais draugs, tu jau tās attiecības sāki. Tu viņas turpināji, un tu viņas esi tagad kaut kādā mērā noslēdzis. Un es vēlreiz uzsvēršu, ka šī atbildības uzņemšanās par sevi, par savu dzīvi, ar vien mums hroniski pietrūkst. Mēs, piemēram, vīrišķību, atvainojiet, varbūt klātsošie tam nepiekritīs, bet manos burbuļos, ka es skatos uz to, kādas ir intervijas, ko visvairāk cilvēki skatās par kādiem politiķiem vai kaut kādiem sabiedriski redzamiem cilvēkiem, cilvēki fano. Man liekas, mēs jaucam vīrišķību ar rupjību, mēs jaucam viņu ar kaut kādu tādu, es nezinu, kā reiz tādu ļoti, īstenībā, vārdarbīgu, bet kaut kādu tādu agresīvu, agresīvu tādu attieksmi. Un es domāju, ka būvēt no jauna šo sajūtu, kas tad mēs īstenībā esam, tas ir ārkārtīgi nozīmīgi. Un jā, viens no veidiem ir tienī brīdī, kad cilvēks tiešām ierauga, bet mīļais draugs vēlreiz. Neviens jau neprecās ar cilvēku, ar kuru viņš nav gatavs sarunāties bez advokāta klātbūtnes. Parasti jau tajā precīzi brīdī viņš saka, es tevi mīlēšu līdz mūža galam. Un pat, ja tu redzi, ka tur pretī ir baigais narcis beigās izrādījies, vienalga tā ir tava problēma. Tas ir arī kaut kas arī tevī jārisina. Un tad cilvēkam pavarās pirmo reizi tā sajūta, tā ir taisnība. Man nepaveicās. Ko nozīmē tev nepaveicās? Tu viņu diezgan mērķtiecīgi tomēr atlasīji. Ja? Tas nozīmē to, ka vienkārši kaut kāda atkal tevis neapzinātā daļa varbūt pat sākumā fanoja tieši par to, kas tev beigās vai vidū šausmīgi kaitina. Un tāpēc es vēlreiz esmu atpakaļ pie tā, ka tas darbs ar iekšējo pasauli ir nenormāli svarīgs. Tas sevis vienkārši savu slāņu iepazīšanu, un tev ir pilnīgi taisnība. Reizēm to var, ievilināt. Tas man patīk šis vārds. Ieēdināt. Tādā ziņā, ka cilvēkam iegaršojās tā lieta. Un tad viņš aiztaupa šo ļoti daudz ciešanas. Reizēm nē, un reizēm ir tiešām tā, ka ir tie triecieni. Un es domāju, ka ar piedošanu es vēlreiz atsaukšos uz to drūmotajiem, ka reizēm ir tad beigās tā sajūta tāda, ka vienalga es neko tur iekšā nevaru izdarīt, es nevaru, tad drīzāk es atteikšos no dzīves vispār, nekā es iešu šo priekš manis ļoti nesaprotamo kultūru ceļu. Un mentoru nozīme šeit ir nenormāli svarīga. Par to visi runā, arī tā skaitā tie, kas runā par vīniešu iniciāciju. Tas tā ir tiešām problēma. Es vienreiz sev pieķēru pie domas, es paskatījos, tā, rituāli sev apkārt.
nu kur tad ir tās ģimenes, uz kurām kaut vai tīri ārēji skatoties, kurus es pazīstu ilgāk par 10 gadiem, es varētu teikt, jā, nu tie ir vieni cilvēki, uz kuriem es uzskatīju. Tieši uz mani paskatīt. Senais runājis. Varbūt tu tagad. Jā. Ko mēs tādu varētu parunāt? Es par iniciāciju varu drusku pielikt. Nē, nu pieliec. Nē, tas bija jocīgs domāt. Nē, bet zini kā, nu, jā, sanāca vulgāri, zini kā. Nē, nu nezinu kā. Bet, ja mēs tā kā uz to skatāmies par mentoringu, par iniciāciju, par tādām lietām, nu, un tad par to bēdīgo galu, ka es nevienam tur neesmu vajadzīgs, tad tas ceļ augšā vēl vienu citu tēmu, kas ir man karstā podziņa, un kas arī tad, kad Lauris man mēģināja rekrutēt uz šo pasākumu, tad es tā nemaz uzreiz neatdevos. Man bija tāda sava doma, kāpēc es tur gribu vai negribu braukt. Jo nav gluži tā, ka tik skaistā dienā un tiešām nav ko darīt, uz lampu jābrauc. Nu, man ļoti daudz ko darīt, bet es nodomāju atbraukt, jo man bija savu domu. Tas ir stāsts par to, ka mums jau kā sabiedrībai un arī valstiskā līmenī mums nav nekāda iespējamā palīdzības vai avārijas palīdzības sistēma tieši vīrietiem. Mums nav kā suga. Mums ir vairāki valdības sponsorēti un visādi centri sievietē ar bērniem, sievietē bez bērniem, sievietē, kam tūlīt būs bērns, sievietē, kam nu pat jau bija bērns. Un tur mēs, vai vēl būs, nu tur tā, ja? Mēs ļoti palīdzam. Kas starp citu labi? Nav ļoti labi. Un tagad, kur ir vieta tam vīrietim, kurš ir aizgājis līdz striķīšu galam un stāv uz tiltiņa ar akmeņiem abās kabatās, ja? Nu, referents uz Sigmas Baumans to filmu. Kur viņam ir? Kur? Viņš ies uz to centru, ko sievietes uztaisīja priekš sievietēm. Viņš tur neies. Bet viņam nav kur aiziet. Un Špiskops un Pāvilos ir baigi tālu. Un vispār nākamais retrīts večiem, kas par dubļiem grib baļķus cilāt ir pēc mēneša. Ja? Un tad viņš tā kā lēks nost. Jo viņam nav. Un tā palīdzība tieši uz tā kultūras atšķirību un komunikācijas īpatību rēķina, palīdzība ir jābūt diferencētai. Obligāti diferencētai. Obligāti. Un tas mums nav. Tas ir iztrūkstošais ķēdes posms. Un, nu, par to ir jārunā. Es domāju, mēs esam vēl krietnus 11, 20 vai cik gadus no tā, ka vispār kaut kas tāds varētu rasties. Bet mums jāsāk runāt par to, ka šis ir trūkstošais posms. Un, nu, tad šis ir uz galda. Lūdzu, es izmetu savu kārti, nu, ko tā? Ja? Ir? Nav večiem? Nav večiem. Nekā nav. Nu, pa kaktiem kaut kāds vīru grupas, dēlu grupas, tur kaut kas tāds. Bet tā kā viņam ir ļoti grūti, nu, nākamā grupa ir pēc mēneša. Kur viņš var doties šovakar? Tad ir jāsāk arī tas aspekts kaut kāds savu kārtā. Bet, jā, tas, ko mēs toreiz runājām, kad mēs... Un es savukārt tagad gribu aizvilkt stīpri atpakaļ. Es skatos, ka publika tomēr mums ir stīpri virs aspektas. Kur audzina dēlus? Aplaudējumu. Jūsu dēli ir tie potenciālie tie, par kuriem mēs šobrīd runājam. Un viens ir tas, ko dara Oskars. Man tikko bija nometnē 8, 9 gadīgiem puikām. Tas ir reāls dzīves. Tātad atbrauc no mamma ar dēlu, un es visu sagaidu un saku, mūsu nometnē pirmais noteikums - mammas somas nes dēli. Man 2 mammas pateica, nē, viņam tas būs par smagu. 8 gadīgi. Un tās somas, tas nav stāsts par tām hokeja somām, ko mēs atceramies 80. Ja, kur bija slīdas, tur 2 nūjas, aizsargi, ja, kur no trolēbus tur nevarēja tikt ārā, tu pārbrauc pāri Daugavas tiltam, otrā pusē es kā pārāk gāju apakaļ un brauc pietur apakaļ, lai paspētu uz treniņu. Tā ir parasta soma, kas ir 3 dienām paredzēta. Tad atgriežamies pie tā, ka kā mēs jau pirmkārt kā vecāki inicējam savus dēlus, kā mēs viņiem ļaujam, vai tieši otrādāk, neļaujam pieaugt, neļaujam iniciēties, neļaujam aplausties. Nemācām, kādā veidā mēs ģimenē runājam par emocijām. Vai es kā tētis varu atnākt un pateikt, ko es reāli laišu jums šodien. Man ir tik smaga diena bijusi, ka es reāli pāri Vulpai nevaru paspļaut un Kristofer nāc palīdz nopļaut zāli. Un tas ir tas, ko es viņam mācu. Kad es varu būt vājš, es varu par to runāt un es varu to atzīt. Tas ir tāds viltīgs veids, kā piespiest sīko zāli pļaut. Es teicu, ka es provokators. Jā, tas, ko Gatis iezīmēja, es sēžu ar savu
tēva biedrības Kepona galvā un gribu teikt, kaut kas ir. Mēs esam daži cilvēki, kuri ārpus sava maizes darba, tajā laikā, vai pusdienas laikos, vai vakaros, vai no rītiem atbild uz e-pastiem, atbild uz telefonu zvaniem un sarunājas bez īpaši jau sākotnējā posmā, bez atlīdzības ar vīrieti, kurš tad ir nonācis līdz mūsu mājaslapai un saprats, ka man ir krīze, es gribu mūsu gadījumā vairāk, es gribu uzturēt, turpināt savas attiecības ar bērniem, jo tās attiecības ir izirušas, vienā tajā gabalā. Un tad ir pilnīgi pamatoti gata reizē jautājums, kur ir? Kur ir kaut kas vīriešiem? Jā, tagad šeit daži cilvēki dzird, ka kaut kas ir, jā, mēs pieminam, kur arī Oskaru Špīckofu, varam pieminēt Lūžņu ar vīriešu iniciācijas pasākumiem, telpu vīriem ar vīru grupām, vēl ir, nezinu, Dēns ar Volfiņu, starp citu rīko puikām nometni. Jā, ne tikai puikām, tur jau visiem, bet respektīvi, kur aiziesim šodien tajos bišķi vēlāk, es teicu sākumā, uz reģionu skatuvi parunāsim par tām kopienām vīriešiem. Kaut kas jau ir, bet liela daļa no tā, ko es te nosaucu un ko vēl varētu nosaukt, tiešām ir, tas ir nevis uz sitienu, tā kā ir citām grupām, bet kaut kād ieplānoti, ja, kaut kādi, un bieži vien par tādu summu, ko tas cilvēks, kuram visvairāk vajag, kuru mēs tiešām esam ar grūtībām dabūjuši līdz tai upei, un tagad gribam panākt, lai viņš tomēr padzeras, nevis nolec no tā tilta lejā, ja, diemžēl nepiedāvā šie formāti. To gan ir vērts ņemt vērā un zināt. Respektīvi, mūsu mājaslapā var atrast vietu ziedojumiem, jo mums ir vairāki speciālisti, kuri ir gatavi sniegt kaut kādu pirmo krīzes atbalstu. Bet tāpatās, jā, katrs tās lietiņas tāpatās prasa, lai cilvēki, kurus mēs uzrunājam, lai atbalstītu, var samaksāt. Jo tu vari atbalstīt stundu vai divas, atbraukt šeit, parunāt vai kā citādi, bet nevis lai ilgstoši atbalstītu. Un tie ir cilvēki, kuri absolūtā vairumā neiekrīt tajā kategorijā, kas ir tā kā totāls sociālais dienests, kur varbūt kaut kas ir tā kā paredzēts kaut kādām grupām cilvēku mūsu sabiedrībā, bet atkal galīgi ne visiem. Un jā, tā kā šis ir viens no tiem droši vien sāpīgākajām lietām, kāpēc es par to runāju, ka ja vien neveidosies šī te kritiskā masiņa ar vīriešiem, kuri runā, ar cilvēkiem, kuri klausās un domā līdzi, būs ļoti grūti jebkādu atbalstu arī tuvākajos 10 gados piedāvāt tādā mērā, lai mēs tiešām, tad, kad ir slikti, varam palīdzēt. Es tikai gribēju sacīt, ka, protams, jebkurā mirklī, kad man ir krīze, es nevaru gaidīt, ka tieši tajā vakarā būs iniciācijas rituāls. Tas tā nekad nebūs. Bet tas, kas ir svarīgi, ir vēlreiz atgādināt to. Piemēram, pats piedalījos, vadīju pavisam nesen semināru, saucās Darbs ar ēnu. Mēģinājums kaut kā tā cilvēcīgi pateikt, ka mums varētu būt kaut kāds ēnas, ka tām vajadzētu strādāt. 24 dalībnieki, 2 no tiem ir vīrieši. Un tas nebija tāpēc, ka sievietes vienkārši izspieda ārā vīriešus. Stāsti par to, ka mums ir šī saruna attiecīgi, ja? Varētu būt viss laukums pilns galu galā, svarīgs jautājums. Tā kā es teiktu piedāvāt palīdzību, es piekrītu Gatim, ka vajag to krīzes menedžmentu attīstīt ļoti spēcīgi, bet otra lieta ir mums jāveido šī sajūta, ka vīrietis drīkst būt vājš, ka viņš drīkst aiziet uz terapiju, pie terapeita, ka viņš var runāt, un ka tas nenozīmē, ka viņš ir vājš, ka viņš ir slikts, ka viņš ir nezikāts, bet taisn otrādi, viņš beidzot ir starp tiem dažiem, kas risina lietas. Es savukārt ļoti gribu uzsvērt to, ka tas, kā tu runā, man rodās tāds iespējas, ka mēs kārtīgi reizi cīnāmies ar kaut kādām sakām.
kāpēc mēs nerunājam par to, ko mēs darām pirms tam. Indulim ir izcils lekcijas par brīvu YouTube. Skatieties, ja? Tur pa lielām 1 stundas lekcija ir, es nezinu, veselu kursu universitātē vērta, ja? Gatim ir grāmatas, lasam par viņām. Tur ir pa lielam aprakstīts par visiem tiem kur jūs potenciāli nonāksiet. Un kā bija tas krievu, nav nevienam tādu iebildumi par krievu valodu, ja? Mēs esam pretkārt nopietni. Ja būs, tad nosacīsim zilti. Jā, kā tur bija, ja? Предупрежден, значит вооружен. Tad, ja tu lasi par to, kas varētu notikt, tad pa lielam, tu vari domāt par to, kādā veidā līdz tam nenonāk. Un skarbi statistika Latvijā, tad uz 1000 iedzīvotājiem šķirto laulību skaits 4,8, vidēji Eiropā 2,8. Latvija ir pēdējo 15 gadu laikā pēc šķirto laulību skaitu uz 1000 iedzīvotājiem tikai 3 gadus no 15 gadiem nav bijusi top 3 valsts. Statistiski katra otrā laulība Latvijā tiek šķirta. Vēl viena pozīcija, kur mēs esam līderi Eiropā pēc noslēgto laulību skaitu, kas ļauj principā apgalvot to, ka mēs neapdomīgi precamies un diezgan likumsakarīgi neapdomīgi pēc tam ir izšķiramies. Nu nevis neapdomīgi, bet vienkārši likumsakarīgi izšķiramies. Mēs tieši tā, pēc pēdējiem 2 tiem Eiropas pārskatiem, kas ir viens, man liekas, Eiropas padome, ko liek, lai žārā ik pa 2 gadiem, un tagad pagājuši gadu bija tas 2. gads, man liekas, un otrs ir pārskats par Latvijas tautas attīstību, vai gadu grāmatu, viens no šitiem, ko Latvija tur kaut kad pēc jaunā gada izlaiž, ja? Tur šitas ir iekšā, kad mēs esam vieni no naskākajiem precētājiem Eiropā un vieni no karstasinīgākajiem šķīrējiem. Un tas kaut ko ļoti pasaka. Vai nu mēs esam absolūti stulbeņi, vai nu mums vienkārši bijusi grūta bērnība, tur ceļš uz skolu gāja garām kapiem un vienīgā leli bija no lupatām. Un tāpēc mēs esam absolūti stulbeņi. Un tāpēc mēs esam absolūti stulbeņi. Tā, bet tas uzrāda tā kā gulbi laboratorijas analīzes, mums ir problēma. Jā. Vai nu vienā šitā koka galā, vai nu otrā šitā koka galā. Tad kaut kā šitas ir jāsaprot, ja? Un tāpēc jau laikam mēs te sēžam un mēs tādi populāri, ka ceļu noblokējām, vispār garām paiet nevā, ja? Tā. Bet tā kā, forši, ka, mums ir problēma, ja mēs precamies tā traki un šķiramies kā aptaurēm. Moški izdarām kaut ko vienu pieturu iepriekš, lai mums tā statistika tāda normālā. Lai mēs viņu pamainītu. Un tad, piemēram, viens no tiem foršiem piemēram, ka mēs tiešām precamies kā stulbeņi, mums Kāzās ir šī foršā tradīcija braukt pāri tiltam. Visi zināt, ne? Senlatviešu tradīcijās viņi mēģināja izvairīties no tiltiem, tāpēc, ka tilts senlatviešu tradīcijās nozīmē šķērslis Kāzās. Upe ir šķērslis, jā, un tilts, tad mēs pārvaram šķērsli. Tad tā kā mums ir jābrauc pāri 7 tiltiem, mēs tā kā apzināti savā laulībā, ieliekam 7 šķēršļus, kas mums būs tajā laulībā. Mēs reāli esam stulbeņi. Mēs nejācam. Mēs nejācam, ko mēs darām. Nē, ja tas būtu tāds droši vien iniciācijas rituāls, kur mēs to skaidri apzināmies, tad tas varētu nest kaut kādu arī pozitīvu. Tas būtu ļoti jauki, ka varētu visu atrisināt ar tiltiem. Bet es piekrītu gan, ka precamies un šķiramies, un tas iemesls ir ļoti vienkārši stihiski. Tiešām tas, ko mēs te sākumā pieminējām, to, ka tās attiecības, viņas vienkārši notiek. Mēs ticam tai sajūtai, es iemīlējos vai ne, un notiek. Un tad pēc tam mēs, krievu valodu pieminējis arī, krievu valodā tāds labs vārds, razļubilu. Es nezinu, kā lai var tā latvis pateikt. Atmīlēju, tā kā izmīlējos ārā. Izmīlējos ārā, ja? Un iemīlējos un izgāja ārā no mīlestības. Un rezultātā tādā brīdī vienkārši tas ir kaut tāds happenings. Vai ne? Šausmīgi, traģiski vispār. Bet kaut kā vienkārši tas notiek. Un mums vajadzētu no tā amora vai eros bultu mitoloģijas virzīties uz to, ka varbūt tomēr var to visu darīt apzināti. Tas būtu forši, un, ja drīkst var, es tev nenocitu, okay. Jo, ja tu rēķini, mēs jau tajā statistikas gadgrāmatās un pārskatos par tautas attīstību, mēs jau dabūnam tikai oficiālos datus no kā tu agrāk sauc dzimtsarakstu nodaļu, tagad es nezinu, kā to sauc, pašvaldības kaut kāds tur kantors, ja? Kur tu aiziet, tev tur noskaita to, kā 2 upes satiekās, un tad tu davai, ej mājās, tagad vīrs un sieva, ja? Bet to mēs statistiku zinām. Bet mēs jau nezinām to brīvo pāru statistiku. Ja mēs to piemestu klāt, tad mums tā statistika ir vienkārši tā kā, es nezinu, urāna atomskaitlis, vienkārši tā kā šausmas, kas notiek, ja? Jo tur jau brīvie pārēļi sanāk, izbeidzās daži, noturās ļoti ilgi, ļoti laimīgi, bet, ja tos vēl pieliek klāt, tad mums ir tā kā, Armagedoni. Tā kā labi, ka mēs runājam tikai par oficiālajiem, tad vismaz ir traki, bet vēl kaut kā. Bet tā kā, te ir ļoti daudz darba.
Un šī vidējā laulība, lai tā pavisam būtu skaidrs, ja, tad ir 13 gadi. Tas ir vidējais laulību skaits, vidējais laulību ilgums Latvijā, un kas ir vēl interesanti, viņš samazinās. Viņš ir katru gadu samazinās. Tad tieši tāpat kā vidējais seksa ilgums pasaulē. Vidējais seksa ilgums pasaulē arī pētījumi, un vidējais seksa ilgums arī ir zem 2 minūtēm. Bet baigi nav laika, ne? Ziniet, ja tas foršais attaisnojums nav laika, ja? Baigi jāskrien. Baigi jāskrien. Labi, Klau, mums šis te laiks sāk nopļoties. Es domāju, ko mēs varētu, kādā pēdējās 2 minūtēs. Pēdējās 2 minūtēs paspēt, gan jau kaut kādu ceļa maizi iedot, kā varbūt šodien bez visiem tiem pieminētajiem dārgajiem pasākumiem, tomēr ar kaut kādiem praktiskiem 1, 2, 3 soļiem tas vīrietis var sākt drusku vairāk apzināties sevi, lai viņš sevi potenciāli labāk apzinātos arī šajās attiecībās, kurās viņš negrib piedzīvot to mirkli, ka ir jau viss beidzies. Sāc ar sevi. Nē. Iedod to ceļamā, es sāc ar sevi. Nē, sāc, nē, tu sāc. Nē, tu sāc. Nē, tu vairāk, nē, tu pirmais. Un tad viņi izšķīrās. Kā viņi izšķīrās? Ilgi un laimīgi. Droši vien es šausmīgi praktiski pie šitā, tad pieturēšos. Ja tu man tā lietas, tad es tā darīšu. Tie, kuri ir gatavi ievilināties, tad ieiet telpa vīriem LV, piesakās vīru grupai, tiksi kaut kādā vīru grupā un sāksi runāt. Vīru grupā ir forši skaidri noteikumi, kur mēs par to mācamies palēnām nerunāt par to visu, kas ir ārā, bet lēnām, bet pietiekami mērķtiecīgi iemācāmies runāt par to, kas ir iekšā. Tāds viens. Mēs varam pa vienai idejai, piedāvājumam, praktiskām. Ko mēs varam sākt darīt? Jā, tā vairāk tā vīrieši zīmē, viss tā saruna ir bijuši šobrīd, bet es divas lietas atklāšu. Pirmā lieta, ka nav slikti, punkts 1, jā, nav slikti atcerēties, ka vispār pašos pamatos, pirms mēs esam vīrieši un sievietes, mēs esam cilvēki. Un, ja mēs tos dzimumu stereotipus un to, ko mums sabiedrība uzspiežot, ko mēs esam audzināšanas vai kaut kādas iniciācijas gaitā dabūjuši, un tagad mēs zinām, kā lietas ir, mēs vispār sākumā mēs esam cilvēki un cilvēcīgi mēs varam vienoties, varbūt kaut kā saprātīgi. Tā kā, paturēt prātā to, ka mēs esam cilvēki, tā nav slikta vieta, kur sākt, ja? Vispār humānisms ir laba ideja, piedodiet, sorry, ja? Ja tie, kas nepiekrīt. Jūs varat iet tālāk. Jūs esat Puķina aģenti, jāiet prom. Bet ejam tālāk. Tas tāds mūsdienu nodevs diskursam populāriem, ja? Ja tev nepatīk tas, ko es saku, tas ir idiots. Puķina aģents, viss caur. Tā, bet otrs ir džekiem ceļa maize. Man subjektīvā, lasiet grāmatas par spēcīgiem večiem, skatieties filmas par spēcīgiem večiem un mēģiniet uzsēsties uz astes kādam spēcīgam vecim kā savam mentoram. Ja šitie 3 būs, es domāju, jūs esat diezgan labi ekipēti, tā kā neiekrist kaut kādās lamatās. Man īsti nav ko pat piebilst tai ziņā, ka lasīt grāmatas ir ļoti labs padoms. Es tiešām ticu, ka psihoizglītība un tāda garīga izglītība ir ārkārtīgi vēl ar vienu aktuālu tēmu. No vienas puses tas vārds nolietots, bet es tiešām domāju, ka tas ir garīgs jautājums. Tas ir jautājums par to, ka mēs kā cilvēki esam būtnes, kuriem ir šī apziņa, mēs apzināmies sevi, un tas ir mūsu galvenais uzdevums sevi iepazīt. Es tiešām arī aicinātu izmantot dažādas resursus, vienkārši uzzināt, jo tā sevis iepazīšana ir ne tikai prakse, bet tas ir tā kā iešana pa mežu. Un, kad tu ej pa mežu, tad ir labi, ka kāds tev parāda, reku kokā tur sēž putnis, un tu paskaties, un tiešām tu viņu ieraugi. Un tieši tā tas ir ar labām psiholoģijas grāmatām, tā tas ir ar labām garīgām grāmatām, kuras lasot, es pēkšņi to iekšējo pasauli atpazīstu. Tā izrādās, ir sen jau aprakstīta lieta, un citi ir jutušies tāpat. Tā kā es arī sacītu, ka tas ir numur 1 un numur 2, protams, cilvēki. Cilvēki atrast to savu komandu, tos savus draugus, un ja jums tādu nav, tad sākt viņus veidot.
sāks veidot šo komandu un meklēt izēju uz citiem, kuri nodarbojas ar šiem iekšējiem jautājumiem, kuri mēģina iet šo ceļu, jo tas ir ārkārtīgi palīdzoši, ka es to varu darīt kopā ar kādu citu. Arī šoreiz būs 2 punkti. Punkts 1. Es piekrītu tam, ko kolēģi teica. Sākat lasīt grāmatas un Laura piedod. Tas, ka visi nelasa, tas ir attaisnojums. Tas ir attaisnojums. Es ticu, ka visi skolā ir gājuši un lasīt visumā. Cits jautājums ir par to, ka, jā, varbūt, tavas grāmatas varbūt nav tas, ar ko ir jāsāk uzreiz. Jā, tad mans varbūt ieteikums būtu vīriešiem, sievietes, jūs vienkārši varat saviem vīriešiem nopirkt. Tad Rora grāmata Ādama atgriešanās, izcila literatūra, ko sākt. Ieniedzies, ne jau. Varbūt pirms Rora, to zīlītes no 80 gadiem. Sākam ar to varbūt. Ok, jā. Rors pēc tam. Okay, jā. Zīlīte, Ādama atgriešanās, Gata grāmatas, Induļa grāmatas. Un tiem, kas tā, ka galīgi lasīt, tā, ka vispār nē, ja, tad Induļa ir lielisks lekcijas. Skatāmies YouTube Induļa lekcijas. Un jā, izglītība. Man gribās praksi iedot, kā praktiķim, kā vienkārši uzlabot savas attiecības. Tas ir precīzi 2 minūtes, un tas šoreiz nebūs sekss. Tas ir precīzi 2 minūtes, ko vakarā jūs viens otram varat veltīt. Minūti viens saka otram paldies par tām labajām lietām, ko tu man, ģimenē, mums esi izdarījis šajā dienā. Un uz otru pusi, otrs saka otram paldies, pirmais saka otram paldies par to, ko tu esi labi izdarījis. Lai būtu pavisam interesanti, pēc tam pamēģiniet pareflektēt, kas bija vieglāk. Klausīties, kā man saka paldies, vai teikt paldies. Un vienkārši praktizējiet šo mājās katru dienu, 2 minūtes, 21 dienu, un tad tālāk pēciet no kursa. Tas bija joks, tā kā te kursa vienkārši. Praktizējiet to nevis 21 dienu, bet praktizējiet to ikdienā. Jā, un tad piekrītot visam, ko teica kungi, tad lasīt grāmatas, klausīties tiem, kuriem vajag, lai sāktu lasīt, klausīties, var klausīties podkastus, lekcijas, tiešām ugunskolas lekcijas, kur ir gan Induls, gan Gatas brīnišķīgas sarunas par attiecībām, par cilvēku, par pašattīstību un tam līdzīgi. Un tie, kuri pavisam ir gatavi mesties iekšā tajā, vēl viena kolosāla lieta, kas ir izskanējusi vairāk kārt, ir šī tā pašrefleksija vai paskatīšanās sevi, sarunas veidošana ar sevi, un to var arī darīt dažādos veidos. Var rakstīt, tā kā kādreiz tikai mēs mācījām rakstīt vienkārši ar roku dienas grāmatu, ļoti laba. Viena no efektīvākajiem ceļiem un veidiem, ko ikdienā darot, cilvēks var daudz labāk sevi iepazīt. Grūti rakstīt ar roku, varam rakstīt telefonā, varam sevi ierunāt galu galā. Bieži vien tas, ka mēs paši sev skaļi savas domas atskaņosim, nevis tikai viņas tur dzenāsim galvā, jau palīdzēs saprast, ka sadzirdēt šīs te kā tas izklausas no malas pašam, ja? Turpat nav obligāti vienmēr jāaiziet pie terapeita, ja? Arī bieži vien tie, kas tiek līdz terapeitam, tie zina tādas pieredzes, ka terapeitam nekas nav jāsaka, tu vienkārši pats atskaņo savu teikumu un saproti visu. Bet tieši tāpēc, ka tev ir bijuši šī drošā telpiņa, vietiņa, kur tu pasaki to vienu teikumu, kurš tev ļauj izrauties kaut kādā nākamajā izrauties no tās domas, pie citas domas, sajūtas. Jā, un vēl, ja pašiem nepatīk runāt, tad 2. novembrī biznesa augstskolā turīgi notiks jau 4. attiecību arhitektūras konference, kur mēs jau 4. reizi runāsim par attiecībām. Pagaidām vēl mazliet noslēpums gan par saturu, gan par lektoriem, bet sekojiet līdzi, jo tā ir iespēja nerunāt pašiem, paklausīties, kā jūsu vietā runās, un kā viens Sīls teica, ja, tad lieliski iespēja pēc tam mājās braucot. Tas bija tas, par ko mēs gribējām runāt. Tad vai paturpināsim šo sarunu? Jā, vārds sakot, paldies Kristipam Ozoliņam, paldies Indulam Paičam, paldies Gatim Līdumam, es esmu Lauris no biedrības tēvi, paldies Oglai, kā uzņēma mūs šajā teltī. Milzīgs paldies visiem, kas palika, kurš šeit bija no pirmās līdz pēdējai minūtei. Kur mūs izturēja. Paldies!